Viena lieta ir tā zāļu kompensācijas sistēma, kas ir Latvijā pietiekami tiešām kliba un no kā cieši liela daļa iedzīvotāji, kuri netiek efektīvi ārstēti un daudz samaksā ar savu veselību un dzīvību par to. Tad otra sadaļa, kas ir dargas sarežģītas medicīnas tehnoloģijas, tur jau pat parādās zināmas ekonomijas iespējas, par kurām es ļoti daudz esmu runājis. Un šeit tik minēts 10 miljoni jāatrod, pareizi? Ko varētu izdarīt 10 miljoniem? Lai kāzēs izlīdzināt, ka visiem ir kompensējumiem medikamentu uz nākamo gadu, bez, nu, 100% apjomā kompensējumā. Gribētu atradīšu jums gandrīz 10 miljonus. Ja, piemēram, kā mēs ārstējam vēzi? Mēs vēzi ārstējam ar ķirurģiskām metodēm, operējot. Mēs ārstējam ar ķīmijterapiju. Mēs ārstējam ar startterapiju un zālēm. Šīm pārstāvā inovatīvām termīdzīm. Ja mēs parunājam par startterapiju, tad tiek valsts pērk ļoti dārgas startterapijas iekārtas. Viņas visas maksā miljonus. Ja? Tas ir par lineāriem pātrinātiem parasti. Un kā notiek Latvijas valsts, meklē finansējumu, kādreiz iekšpusē to atrod, kādreiz tas Eiropas struktūra fonda nauda, kur varētu izmantot savādāk. Bet ir situācijas, ka, piemēram, Siguldā privāti uzņēmēji, arī ir uzlikoši viena no pašām advancētākajām starošanas tehnoloģijām pasaulē, ko sauc par kibernetisku cyberknife, kas maksā 6,5 miljonus eiro privāta investīcija, un kuri entos gadus valstī piedāvā lūdzu pērkiet mums, mums pakalpojumus, ja, jo mēs iekārtu par 6,5 miljoniem jau esam nopirkuši. Valsts saka, bet valsts saka, nē, mēs papriekšu tomēr nopirksim paši savu pātrinātāju un maksāsim pilnu cenu par pakalpojumu, tā vietā, lai nepirktu aparātu. Un maksā tikai pilnu cenu. Jūtiet atšķirību 6,5 miljonu. Tavs plāns gan ir nosacījies, cik iedzīvotājiem varētu palīdzēt? Daudziem tūkstoši iedzīvotāji varētu palīdzēt, uzlabot dzīves kvalitāti. Lūk, viens mazs piemērs. Šādi piemēri, protams, ir daudz. Diemžēl mana vābaļošana parasti atcitās pret kaut ko, jo ļoti, mūsu valsti ir tā, ka ļoti patīk pirkt. Ir ļoti svarīgi pirkt. Ja? Un te atliek tikai minēt, kāpēc tik ļoti svarīgi iepirkties. Tāpēc, ka Ja pērkoties, var saņemt bonusus. Es, redzi, es ļoti pieklājīgi pateicu. Tiesgan pieklājīgi. Lojalitātes karti var iegūt. Man ir grūti, jo ir grūti atrast kaut kādu vienu loģisku... Bet vēl, bet...